Re, viss ēters ir te! Pēdējos gados Latvijā pieaugusi bērnu saslimstība ar garo klepu. Šai bīstamajai infekcijas slimībai ir izteikts cikliskums. Tā ik pēc dažiem gadiem uzliesmo un atkal pierimst. Tomēr šobrīd ārsti ceļ trauksmi. Galvenais iemesls slimības izplatībai ir tas, ka bērni nav vakcinēti. Lai novērstu mazuļu saslimšanu ar bīstamo garo klepu, no šā gada valsts apmaksā grūtnieču un arī 14-gadīgu pusaudžu vakcināciju. Turpinamā dar līcīte. Garais klepus ir baktērija izraisīta infekcijas slimība, kam raksturīgas smacējošas klepus lēkmes. Ziedaņu saslimšana ar garo klepu ir īpaši bīstama un var izraisīt pat nāvi. Latvijā aizvadītajos gados ir bijuši šādi gadījumi. Šogad vakcinācijas kalendārs papildināts ar bezmaksas vakcīnu grūtniecēm un 14 gadus veciem pusaudžiem. Baktērija, tātad esot cilvēkā, sāk izdalīt toksīnus. Garais klepus ir toksīnu izraisīta. Slimība. Lai gan dzīves laikā vakcinācija pret garo klepu sievieti visticamāk ir saņēmusi, gadiem rītot antivielas samazinājušās līdz līmenim, kas jaundzimušajiem nenodrošina aizsargājošu efektu un nepietiekami nokļūst pie gaidāmā mazuļa. Pirmo vakcīnu zīdaiņiem veic 2 mēnešu vecumā, un tā vēl nespēj ķermeni aizsargāt. Tādēļ ārsti iesaka vakcinēties topošajām māmiņām. Zīdainim infekcijas avots ir ģimenes locekļi, un tādēļ nevajadzētu domāt, mēs taču nekur nedosimies un ar vienu nesatiekamies. Nē, tētis iet uz darbu, omīt atbrauc ciemos, opis arī. Tādēļ ir svarīgi grūtniecē par to domāt katrā grūtniecībā. Garais klepus nav tikai mazu bērnu slimība. Tomēr, jo vecāks cilvēks, jo mazāk izteikti simptomi. Tas var izpausties vienkārši kā uz 2 līdz 4 mēnešiem ieildzis klepus, kas ar mokošām liekmēm par sevi atgādina naktīs un grauj dzīves kvalitāti. Sākuma stadijā šī infekcija izpaužas kā saaugstēšanās. Tu esi pasargāts, ja tu esi vakcinēts, un tas īstenībā darbojas uz ļoti daudzām infekcijas slimībām. Slimība profilaks un kontrolas centrā informē, ka šogad vakcīnu pret garo klepu izvēlējušās saņemt jau 450 grūtniecis. Madar Līcīte, Latvijas televīzija.